Lai arī Edvards Veidenbaums pēc sevis ir atstājis vien kādus 80 dzejoļus, nu pat kā klājā nākus jau otrā grāmata, kas veltīta tautā iemīļotā un joprojām aktuālā dzejas rindu autora Daļradei ar nosaukumu par spīti grūtiem laikiem. Parasti, ko arī dara grāmatas sakārtotājs, tas ir izvēlās nosaukumu, tātad grāmatas virsrakstu. Un pirmai grāmatai mums bija domājos domas dziļas, kas mums prāt arī šīs rindas nav jākomentē katram mums, pašiem katram pēc savas dzīves pieredzes, tas ir ļoti saprotams. Un šī grāmata savukārt pēc manas izvēles ir par spīti grūtiem laikiem. Veidenbaums arī ar mani ir mazliet paspēlējies, izstrādājis arī dažu labu joku. Noteikti gribu teikt, ka gan vienā, gan otrā gadījumā es neko neesmu nožēlojusi, ka es atkal esmu lasījusi daudz domājis par Veidenbauma dzeju. Lai arī Veidenbauma dzejas rindas visiem ir pieejamas un labi zināmas, sastādot otro grāmatu lielu atbalstu sniedza tieši sadarbībā ar Eduarda Veidenbauma piemiņas muzeju Kalāči. Mēs palīdzējām, cik varējām un kā varējām, un varbūt nedaudz reizēm pārcentāmies ar savu palīdzību, jo materiālus laikam iesūtījām daudz vairāk, lai kā mēs kā lielu milzīgu grāmatu varētu laikam izdot, ja. Bet iznāca ļoti skaista sadarbība, bija ļoti tāda patīkama sadarbība. Grāmata par spīti grūtiem laikiem ir dzejas izlase, kurā ietverti Eduarda Veidenbauma dzejoļi, kurus savā mūzikā ir izmantojuši tādi atpazīstami komponisti kā Imants Kalniņš, Juris Kulakovs, Jānis Lūsēns un daudz citi. Arī grāmatas atklāšanas pasākumā klātesošiem bija iespēja klausīties daļu no šiem skaņdarbiem Mārs Nēnu sieviešu ansambļa izpildījumā. Mums ir jubilejas gads un vista. Mums it kā gaidījām ļoti, ļoti lielu pieplūdumu ar apmeklētājiem, bet ir diezgan pasīcis tāds. Un es esmu kolēģītei vienai pasūdzējos, ka man tā kā grūti iet, ka mums neapmeklē šogad tik daudz, cik man gribējās. Ja? Viņa teica, zini ko? Man ļoti, ļoti patika viņas vārdu. Viņa teica, zini ko? O, ko tu uztraucies? Ja šodien ir piemirs Veidenbaums, tas nozīmē tautai labi klājas. Katram savs un tomēr visiem viens Veidenbaums. Tieši tā ir ierasts teikt, jo lai arī atstājuši šo sauli vairāk kā 100 gadus atpakaļ, Eduarda Veidenbauma dzejas rindas ir aktuālas vēl šobaldien.